Bet par vēl vienu spēli turpina Reinis Ošinieks. 13. Kārtas centrālajā spēlē Rīgas Skonto savā laukumā uzņēma Latvijas futbola virslīgas līdervienību Daugavpils Daugavu. Abu komandu pirmajā tikšanās reizē Daugavpilī spēle noslēdzās neizšķirti 1-1. Abas komandas sākumā cīnījās par pārsvaru mačā, vairākas reizes apdraudot pretinieku vārtus. Nedaudz vairāk darba gan bija Daugavpils komandas vārtu sargam. Pirmie rezultātu 22. Minūtē atklāja mainieki. Pēc vārtu gūšanas daudz pārliecinošāk bumbu kontrolēja skontieši un viņu pūles drīz vien atmaksājās. Puslaika izskaņā 39. Minūtē jau pavisam komfortabls 2-0. Arī pēc atpūtas iniciatīvu piederēja Rīgas komandai, taču iespēju uz pretuzbrukumiem nelaida garām arī viesi. Tomēr viņiem tā arī šīs spēles laikā vārtu skonto vārtos neizdevās iesist. Tiesa savos gan. Vadims Logins, cīnoties aizsardzībā, bumbu raidīja savos vārtos, panākot 3-0 skonto labā. Kopumā laukumā risinājās agresīva cīņa, kas beigās pat pāraugusi nopietnā kautiņā, kurā iesaistījās arī komandas rezervisti un personāls. Neskatoties uz zaudējumu, Daugavpils Daugava saglabāja līderpozīciju virslīgā. 3 punktus no vienības atpaliek Spartaks un Skonto. Pēc Ķēzarmežā aizvadīta pēdējā diena Anglijas Premjerlīgas kluba Reding aizsarga Kaspara Gorkša rīkotajā jauniešu futbola nometnē numur 13. Tās mērķis – dot iespēju jauniešiem apgūt futbola prasmes un iejusties profesionāla sportista ādā. Jaunos futbolistus trenēja dažādi speciālisti, to skaitā no Anglijas. Es domāju, ka es melošu, ja es teikšu, ka pa 4 dienām kādas tās uztrenējis un viņš tagad ir 2 reizes labāks spēlētājs, bet es domāju, ka tā vairāk ir runa, ka mēs devām bērniem iespēju patrenēties kopā ar ārzem treneriem, pastīties, ko viņi prasa no spēlētājiem, kādas ir viņa prasības, kāds ir tas līmenis. Nometnes beigās tika apbalvot labākie un centīgākie jaunieši, divi no tiem tika pie Anglijas Premjerlīgas spēles apmeklējuma. Tāpat abi futbolisti dosies uz līdzīgu futbola akadēmijas nometni Lielbritānijā.